No manas puses, man šeit tā situācija ir diezgan neveikla, jo... Un tā neveikla situācija ir izveidojusies dēļ tā, ka es kautrējos. Varbūt tas nešķiet tā kā cilvēkam, kurš veido video blogu, vai ne? Un... Viņš nav kautrīgs, viņš nevar būt kautrīgs. Tā ir. Vispār es video blogu arī sāku daļai veidot dēļ tā, lai pārkāptu pāri savai kautrībai, lai atrastu kaut kādu, nezinu, iekšējo balsi. Vienkārši atrast balsi. Balsi! Pacel savu balsi! Nebaidīties izteikties, iemācīties skaisti vai vismaz pareizi runāt labāk nekā to dara mūsu politiķi vai radio DJ bez šitais un šitām un visiem nepareiziem liekajām vārdiem. Es pat agrāk uz skatuves nevarēju uzkāt ar mikrofonu un uzstāties cilvēku priekšā, man liekas, pirmie trīs aliņi un tikai tad es varu iet un tur kliekt un repot. To es ļoti labi atceros. Es tā kā Rajesh no Big Bang Theory ar sievieti un tieši tāda pati situācija. It's nice to meet you, Dr. Kuthrapali. I read your paper on Kuiper Belt Object Size Distribution. I really enjoyed it. How did you correct for the selection bias? Well, I ran a simulation. Allowed me to correct for the observational efficiency. That's just fascinating. Thank you. Would you like to hear more about it in my hot tub? Bet tagad tam jau esi pāri video blogs un baigi palīdzējis tādā ziņā. Un tad situācija izvedas tāda, ka man ir jābrauc, es braucu, es jau principā esmu tiet klāt, ka man ir jāuzmēra drēbes, kuras es nezinu, ka man gatavos uzņēmums, kuram es vasarā sāku izstrādāt zīmolu, nu, logotipu, jo es reāli pakautrējos pajautāt, kā what's happening, kas notiek kādā sakarā, mēs pa kaut kādām drēbēm tagad sākām runāt. Nu, viss, man beidzās ko teikt, braucam tālāk. Es tie savā blogā lieku. Blogā. Oh. A kādam mērķim tu to esi? Nē, nu, pa lielam es viņu taisīju vairāk par tā, pa Latvijas apceļošanu. Tu... Ja es visu laiku fotografēju tām skatkartēm, ko es taisīju, un stražoju pastkartes un tos kreklus, ko es toreiz stāstīju. Bet tagad mēs esam visu vasaru baigi nobraukājušies. Tagad ir pauze, tad es vienkārši filmēju kaut ko pastāst, kaut ko parādi. Es to saprotu. Jā, viņi tā kā, viņiem nav tas artdirektors aizmirēs tāvēs vai kaut ko pieregulējis, jo... Nē, viņi jau paši ir uzmēgi artdirektori. Man kaut kā kaut ko viņi uzdara, man neviens neizstās pēc logotipa. Nu, to biš... Nu, tā kā, ir simbolis, kurš var strādāt pats par sevi, vai ne, un tad ir klāt to tekstu pieliek, ok. Es nesaku, ka varbūt man logotipi ir labi, bet man tur vismaz ir kaut kāda, jā, nu, man liekas, ka viņš pats par sevi var būt. Jo ņem patiešām to, ka viņš varbūt pagriezies vēl kaut kāds, tad... Nē, visi ir forši, ja tu katram, uz katru apdēlu gabalu uzrūtā to stāstu. Sapulce aizritēja ļoti labi, mēs izrunājām... Viss jaunākās idejas, kas ir radušās, ir jaunos koncepts. Nu, un tagad ir daudz atkal jaunas domas galvā, un jāķirās ir klāt pie skicēšanas. Beidzot, jānovērš šī lieta līdz galam. Esmu ticis pie suprīgām štātītēm. Sēdēt ērtā, speciāli tev šūtā, komfortablā dūnu jakā. Tas nav tas pats, kas sēdēt ar sinteponu piebēstā pufaikā. Apskatījos, ko taisa paralēli manam darbam, ko taisa konkurējoša aģentūra.
kas ir interesanti, ka viņi vairāk mēģina radīt stāstu, pārdot savu, pārdot to savu taisīto logotipu vairāk nevis tā tieši to zīme, bet pārdot vairāk tieši to stāstu, kāpēc šī zīme ir tāda un nevis citāda. Manā skatījumā zīmolam, logotipam, šim simbolam tomēr ir tieši logotipam ir jābūt arī jāmāc pastāvēt pašam par sevi. Tas nav vienkārši, vai ne, bet tev nebūs tā, ka tev atnāks tavs klients, paskatīsies uz tavu simboliku, un tagad tu viņam stāstīs to leģendu, ko tev stāsta reklāmas aģentūra. Tam ir jābūt kaut kā bišķi lielākā simbiozē jāiet. Bet labi, pietiks runāt par darbu. Sapulce ir noslēgusies, es dabūju jaunu informāciju. Esmu atradis jau galvā vairākas idejas, kuras jāizstrādā, un tagad tik jāķers pie darba. Ja šis vlogs beigsies šeit, tad viņš beigsies šeit un tagad. Kamerā beidzas baterija, tad jau visticamāk viņš arī beigsies šeit, jo kamerā beidzas baterija. Lūk, viss atrisināt. Tik paldies, ka tu noskaties šo vlogu. Būtu forši, ja tu nospies tīšķīt, lai arī varbūt citi pamanītu. Varbūt citiem freelanceriem arī redzēt, kā sokas citiem freelanceriem viņu ikdienā. Un viss, tiekies nākošais. Tā.